Re, viss ēters ir te! Mums visiem priekšā, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē karsta nedēļas nogale. Daudz dažādu pasākumu, festivālu, koncertu visā Latvijā, galvaspilsētā vēl arī Rīgas svētki, bet šorīt parunāsim par festivālu Jenatu Urban Trap Festival. Jā, tas sāksies jau šodien un noritēs līdz pat svētdienai, bet vairāk pastāstīs festivāla veidotājs Kristaps Maļarčiks, kā arī hip-hop mākslinieki Q-manis un Ots. Labrīt! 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 Jā, Kristaps, sāksim varbūt ar jautājumu. Jums festivāls jau otro gadu Rīgas centrā, zinām, ka būs divas skatus, vairāk nekā 13 dažādas aktivitātes. Kas tad ir tas, ko vēlties izcelt un parādīt šajā festivālā? Galvenais jau ir tas, ka tā dažādība, jo mums ir īpatnēji tas, ka ir tās vairākas aktivitātes, ka cilvēks var atnākt, pamēģināt savu neizmēģinātas aktivitātes un varbūt atradīt savu jaunu sirdslietu, reizi atpūšoties un baudot to urbāno vidi, kā arī mēs arī centīsimies to centru. Tā kā to pašu visu, kur atradīsies, izveidot tādu kā ar zaļumiem, tādu kā arī kā parka sajūta un tādu kā radošo pilsētu izveidot. Nu, piemēram, kāds pasākums? Jā, kādas aktivitātes? Kādu ieskicējat? Protams, kas ir man tāds ļoti tūs, tas ir beerpongs. Mēs arī esam izveidojuši gan federāciju, tāpēc man tas tāds, kā vispār tas visākās tieši ar beerpongu. Un vēl būs konkols, gan arī šautras varēs spēlēt, galda tenis, mums arī būs dance battles un graffiti battles, ēšanas sacensības, tā kā viss tāds, kad tur teorētiski, kurš cilvēks var atnākt un pamēģināt visu kaut ko un dažādi cilvēki pamēģināt, tur būs vienkārši ļoti radoši. Un, protams, arī daudz un dažādi mākslinieki, viens no tiem arī hip-hop mākslinieks Q-manis. Es saprotu, ka nesen klajā nācis jauns albums ar nosaukumu vēl Smaragdā. Ar ko pārsteigsiet festivāla apmeklētājus? Nu, faktiski es pārsteigšu ar savu priekšnosumu, kā pašu no sevis. Es vēlos albumu atrādīt pietiekami enerģiski un pietiekami jaudīgi. Es vēlos, lai atstātu, teiksim, kaut kādu zīmi par sevi. Nu, enerģija, tas ir tas, kas to, ko man patīk darīt, un to es arī atnesīšu. Kas ir tie temati un noskaņa, kas valda šajā albumā, līdz ar to, ko arī dzirdēs skatītāji? Temats un noskaņa faktiski ir kaut kāda sava ziņa, tāds dzīves gājums, kas ir mana pieredze. Un pats albums ir dalīšanās ar šo pieredzi. Otrs no māksliniekiem. Ots, ar ko jūs priecēsiet festivāla apmeklētā? Labrīt vēlreiz. Es priecēšu ar savu jauno albumu, Nestāsti mammai, kā arī man ir ļoti daudz pazīstami reper kolēģi, kā arī alter ego, ja tā var teikt. Būs tāds dziesmas, kā varbūt kāds zin, ir pieliet seju, diezgan aktuāla dziesma, un Nu, būs jaudīgi, būs visādi, būs dziedāsim, dejosim, reposim, darīsim visu, kā jau pie urbānās kultūras tas pieder. Jā, Kristaps, šķiet, ka festivāliem arī ļoti nozīmīgi tiešām ir vietas izvēle. Bijusi Erin Press rūpnīca. Kas piemīt šai vietai tāds īpašs? Kāpēc šoreiz tā izvēle krīta uz turieni? Vispār arī tas, ka tās arī, kā minēja, bija tā Erin Press rūpnīca, viss tā Talbijas rūpnīca, arī kā man stāstīja, esot bijis arī kādu laiku Valtēs un Rapa rūpnīca, tur viss kaut kas tāds ir bijis, un mēs arī mēģinām tur visu lēnām remontēt, viss tāds grafitī zīmējums, iedot tādu otro elpu, un arī papildus telpu vērt vaļā, kur arī var arī topošie organizatori izpausties, un tas arī viena tām lietām, ko mēs arī mēģinām sniegt citiem, kad jo ir cilvēki, tie jaunie, kuri sāk, viņiem ir mazas iespējas kaut kur izpausties un bez pieredzes tieši, jā. Nu, mēs arī ceram, ka šeit pie mums rīt, piemēram, ir īpaša telpa, īpaša aura, lai mākslinieki varētu arī šobrīd izpausties. Lūdzu, vārds jums. Protams. Mums ir dziesma ar nosaukumu Pīķa Melna, kas ir daļa no mana albuma Vēl smaragdā, kas tika izlaists 27. maijā. Mēs viņu jums parādīsim. Es gribēju pateikt lielu sveicienu savai pilsētai, Salspilī. Sveicienu Dzirciemam, labrīt manai mammai. Šaudās labrīt plāksnē. Arī manai mammai. Sveicienu 5.13, Nestāst mammai Vēl smaragdā, Jenatu Urban Trap Fest, 20. augusts jau sanāk, jā? Ja? Tiekamies tur, Q-man pasaka kaut ko viņiem. Yeah. Yeah. Lai kā arī būtu, es saprotu labi, ka labi zini šo spēli. Katru dienu dzīvoju pilnā hajā un vakarā gribu vēl. Jēgas nulam man pārmest kaut ko, jauns stups un konta pilni. Radi saka, mani laimi gaidi, ja es beigšu nākot no
Maudu pilni ir mana bilde, velns lūk savu vietu silti. Kā bariņš kretīnu piemilns, pret citu brīvību iebildi. Baudu dzīvi kā piekdiena, ķeru savu pie dīķa zvelnu. Visu laiku likāt sārts sirds man ir, tagad tā ir pīķa melna. Man dzīvē traucē tāds līķa miers. Gribu darīt, bet katru reizi, kad vajag darīt, es savu parīt. Nesaprotu, kas vainas manī un netāloju, ka man rūp tas. Bieži cīnos ar savu ego, kā tinamā tabaka kūp tas. Līdz paliek pār tikai pelni, naktas gara pīķa melni. Karmas punktu savu pelni, un tais dubļus par zeltu. Man principā viss ir labi, bet tu man esi zau. Jo nākam zava, viens, divi, trīs, sarās sešas mašīnas, viss melns un logi ciet, lai dūmi nemūk. Es gribu dabūt savu svaigu līmāku uz mapu, sit kā es būtu Peru. Grās un sāc galvāk turies, un tāpēc dzirdu el lūdzu nerūs. Visi saka, šīs viņu gājas būs, bet ne tā nebūs. Sešas mašīnas, viss melns un logi ciet, lai dūmi nemūk. Es gribu dabūt savu svaigu līmāku uz mapu, sit kā es būtu Peru. Grās un sāc galvāk turies, un tāpēc dzirdu el lūdzu nerūs. Visi saka, šīs viņu gājas būs, bet ne tā nebūs. Es nesakoju likumiem, cenšos tik vaļā no tikumiem, bet vienmēr to atliek uz citu dienu. Sirds pilna man ar zilumiem, ziņas no draugiem bijušiem, cik labs un svarīgs es biju tiem. Bet kad biju nekas, tad tie klusē kā mirušie. Atpūšos tikai, kad ievelku tu, mamma es apsolīju apmest to krūmu. Mēdz darīt un runāt, jo zinu man arī tam nolēns būt. Strādāju man no plan B, nestājos tik gāzē. Ierokos darbā un uzstinu splif, jo mati krīt ārā, bet nesaku mātei. Taisnais ceš pēc naudz, uzprātu vienmēr daudz. Bet dažreiz tā vietā, lai tiktu tam cauri, es uzmetu visam un nonesu pauri. Krāju savu piķi ar kaudz, necpīju vairums ļauts. Zvani man, bet truba turpina saukt, man nevajag, lai tu man smadzeni jauc. Man viss ir labi un pa lielam baudu dzīvē, bet kākļu manī manas bažas seko līdzi. Es strādāju tik daudz, jo es nezinu, kas būs rīt, kad mišu aprots mani manā smēlu. 3, sešas mašīnas, viss melns un logi ciet, lai dūmi nemūk. Es gribu dabūt savu svaigu līmāku uz mapu, sit kā es būtu Peru. Grās un stāds, ka labāk turies, un tāpēc dzirdu el lūdzu nerūdz. Visi saka, šīs viņu gads būs, bet ne tā nebūs. Sešas mašīnas, viss melns un logi ciet, lai dūmi nemūk. Es gribu dabūt savu svaigu līmāku uz mapu, sit kā es būtu Peru. Grās un stāds, ka labāk turies, un tāpēc dzirdu el lūdzu nerūdz. Visi saka, šīs viņu gads būs, bet ne tā nebūs. Paldies! Paldies jums! Es ārā! Ko, paldies, mākslinieki! Paldies, ka jūs mani sots un arī Kristap! Paldies par sarunu un lai tiešām tad, tāds jaudīgs un veiksmīgs. Paldies! Jau rīt! RNPS Rūpnīcā Brīvības iela 103.